Marci, Marci, tur nevar būt šitiem te galā. Drumai vēl būs. Vēl būs, jā? Cik jums vēl būs atvērt? Tur var iet, Emiņi, tur ir. Nē, nu it kā bija paredzās, tagad tagad šitie. Tā, pagad, tur ir iet. Tur ir kā sešmāma pēdējā. Ir, jā? Te var, Marci, te vēl ir. Viss krīs jau kaut kā. Šitās meitenes no ezeres, tā šis tikai, protams, bet tik un tā. Te mīļu, uguni kurinu, un patiesībā dēļ viņam jau prieks arī nedaudz censies.
Jā, jūs varat iet, paldies jums. Nu, ko es domāju, ka mēs arī šo pasāku varam iedzert? Nē, nu, ka, vai vajadzētu kaut kā atbrīvoties, vai saprotu, ka jūs esat iesvīduši, mēs esam iesvīduši. Šobrīd jūs varat saliet glāzes, kaut kādu maigot dzērienu vispirms, jo pirmās neiz tās olīda būs. Jā, nu, viņi saliet, jo vienkārši būs jāiedzer kaut kā tosts, jau tas var, ne? Jā. Tātad ir saliets aptuveni, jā? Minerāli var ieliet un pienu var liet, tam un sulu visādu var ieliet, zem arī speķa pīrāgas var izspiest. Jūs tā punktu? Uz labi. Ok, labi, nu ko uz to mēs arī mēs gribētu, ka mēs pirmo glāzi tiešām paceltu uz šīm mām skaistajām jaukajām meitenēm uz maniem jubilājiem, kuriem ir tā gada jubilējuma, paldies viņiem, ka viņi šeit ir. Šāk!
Kirzenieks, Kirzenieks. Paldies, paldies, Kirzenieks. Mēdēc, es pasniegšu jūs. Es domāju, ka mēs arī visu šo Kirzenieku nogaršam. Tas ir, nu, apēdīsim vēlāk. Paldies manām kaimiņiem, viņam liepa 12. Ok, tā, es nezinu, ja mēs esam sākuši, varbūt jūs arī kaut ko bildīsiet. Ines. Ko jā, nebļausties. Un pēc tam arī kaut ko Ventspils, vai teiksim, mēs darām tā, ka mēs izšājam visu to, kas ir sakāms, un tad, jā, tad jūs esat atļojušies uz tādiem baloniem, kur jūs prāks puš, vai ne? Jā, skatīt, jūs divat atdod, un tādā neviens. Ok, labi, tātad mēs tagad gaidam Inesi, jā, šeit ir teksts. Kolektīvs. Arī man ir prieks, es domāju, ka manējiem arī. Tev šovakar baigi novēcies viss tev zāvums dāvēt. Mēs arī tev uzdāvināsim zāvumu. Es nezinu, varbūt kādam derēs. Un cepur ar vēl klātini. Bet viņiņos ir otrs pārnītis tev jau mirklē. Nu, tu zāvumu čoši jā. No mums vēl būs viena veltība dejums. Mācieties, jūs neziniet. Jā, vecais es sāpacīšu. Es ceru, nu, tā ceru, ka priedot nostīgdreicis. Es atkal atņemšos uz uzmanīgi, viņš ir tāds nestabils, ir uzmanīgi. Jā, ok, nu tad... Pagaidz, tie ir vēl viens dejums. Mēs tagad jūs gribam sveikt par cik jūs pirmo skatiņš tikai izpildījies. Tad jūs esat tādi maz, maz putniņi, bet mēs jums novēlam lielu ērģu un lidoju. Lidāsim kā ērģi. Jā. Es it kā nevienam neteicu, ka jāgatavojās uz šo pasauli apbildēs deju kopa. Skandlo rausis. Es nezinu, ka... Ah, kā jums ir nosaukums, Ines? Ah, nē, nē, šitie nav, šitie vietējie lauku meitenes. Nē, ir jau labi kartā. Nu, tad esam gatavi, dāmas. Līdzinamies pēc pirmā. Mēs tādu deju nemākam. Ja arī nemācīsim. Varbūt jūs redzāk varat tagad, ne tā, nu tā. Nē, nē, es jau nemaz tik tā piedāvāju. Sākam, jā? For the moment in time.
esam gatavi? Aiziet! Daudz baltu piemiņu, laimīgā dodi, Kriša, Čikāša, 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 Čik
jau cits podēlis, jau citi kaķi uz mūsu veselību. Labi, paldies arī mums skaistajiem šiem dejotājiem. Jā, tātad šis tātad ir, kā jūs saprotat, tātad flamenko. Jā, tātad flamenko ģitāris, tātad tiešām šis. Viņš ir tāds. Viņš tā tad ir kā uzdot jums jautājumu, vai jūs esat no Saldus un Grūs, viņš ir no Skrundas. Flamenko ģitāris. Skrunda, jā, viņš saka, all right, viņš grunzīt, jā. Skrunda, very beautiful, jā, ok, Skrunda, very beautiful, paldies Skrundai, kur, nā, viņš, jā, viņš pats saka. Es cienīju, es tev to foniku pagaidīju. Viņam vajag... Martins. Martins es esmu, jā. Tātad tiešām flamenko ģitāris, un viņš izpildīs, tātad... Viņam pat... Viņš saka, jo es esmu... Jā, super! Jā, es netulkoju, viņš pats. Klasis, varbūt to pirmo kompozīciju, kas ir tev sagatavots tieši, jo man te nav ir visādas zābaciņas un visādas lietas, vai tev kaut kas nav par šo tēmu, teiksim? About zābaciņas? About zābaciņas, jā. I know this song, Latvians very like this song. Ok, zābaciņas. Zābaciņas, tātad, tiešām visi cieņi, viņš bišķi bišķi mēs pagaidīt, bet es viņam to parasti padodu, bet es viņam tagad pienot pat. Viņš rīm, kā kuši kuši mēmē. Ok! Are you ready? Vai jūs esat gatavi tātad flamenko ģitāru? Varbūt visu jums apkaldēt, viņš. Jā. Tātad viņš ir daudz stāvs, ceļos grūns, un šis piesas grib tomēr cieni. Zāvots. Are you ready for the song? Are you ready? Yeah! Yeah! Tātad pirmās viesas tātad zābaciņš, atmanu par šo tēmu, kas mums šogad vajadzīgi. Vai viesas tev ir vēl kaut kas, teiksim, es mēģināšu tev piemeklēt to, ko tu man prasīji, lai tev ir ētāk, jo es zinu, ka tev nedaudz vajag kaut ko tur tādu. Tu piešķi tikmēr jāatsa, tikmēr jā. Jā, tu līdz mums ar viesu. Vai jūs dzirdāt, ko viņš teica? Tātad šī ģitāra esmu, es tu līdz tev draugs atradīšu. Pagaidu draugs. O, yes! Kā savu savu nākumu kompozīciju? Be my next song? Your next song. My next song is called... Kalosha! Ok, kādā vēl vienais? Kalosha. Kalosha. Ja Latvijas to sāka ģirsa, ne Kalosha. Kalaša, jā? Viņam ar latviesku izcēlas, viņu nedaudz ir. Es mēģināšu atrast to. Pagadrauks, tu līdz man te pītā labā. Tu līdz tās. Man kaut kur te pītā kompozīcija, kas man tev bija vajadzīga. Ok, let's start. Tu sāks, jā? Ok, let's start. Ok. Are you ready? Are you ready for my next song? Vai jūs esat, nu, taču atbalstēt šo nabaga ģitāru, viņš tiešām ir nedaudz, nedaudz. Viņam trīs nemaz nav. Bet tas nav tas svarīgais, kas jums jāsatās. Viņš ir tātad no... Yes, yes! Esi gatavs, jā? Jūs esat ļoti jau publiku šovakar, viņš teiks Ines ir baigi košā. Jā. Ko es Ines? Viņš teica, jā, tā ir baigi košā Ines. Jā, tad tā sargana, tur tā var būt kāda mīlas dziesa viņa nospēlē. Lausos, lausos. Especially for Ines. Especially for Ines, tad flamenko. Thank you.
uz skaru jāpiedās ar viņiem. Nu, viss tad viss kaut kas viņiem dzīvē jāpiedzīvo. Un tātad vai tev ir nosaka kaut ko? One song? One song vēl, vēl, vēl. One song. The next song. My last song. Pēdējā dzīves? It's called. Štrumbanda, tam ir tāda pēdējā šī mākslinieka dziesma pagaidām būs, tātad Štrumbandes. Bye.
baš sapināt priekš speciāli priekš šī pasākuma un speciāli priekš zīmēšanās, kā sacīt, jāsaka, tātad es un man labā puslodē ir sadomājis šo teju. Tā kā, nu tad man liekas, ka teju samārā skaisti, vai ne? Tad, nu, mēģinam. Tikai tā jau sajūtas, bet galvenais, ka nav ko kreņķēties. Tātad, nu, teju tāda labu, man liekas, būtu, nu jā, patur mikrofonu. One, two, one, two, three, play. Oh,
turies profesionāli, jā? Siet turies, man pāri. Ok? Ok! Yeah.
Tagad es domāju, ka jūs varat
mums šeit arī iesniegs. Sāksim varbūt ar vienalga, kurš nāk pakaļ. Vietējiem, sākam tātad. Most agile, it's on the coast. I have to go.
pasaules deju. Kas atcerā šo pasaules deju? Mēģinām varbūt pateikt. Varbūt nepavīst. Thank you.